Sveicināti! Esam gatavi muzikālam piedzīvojumam. Šis ir tavs mūzikas avots, projekts, kurā mēs aicinām šobrīd aktīvus māksliniekus Latvijas mūzikā visdažādākajos stilos. Šeit skan metāls, džess, poproks un dažas epizodes mums ir akustiski. Ja tu bieži klausies mūziku, droši piesako mūsu kustībai, viss materiāls ir pieejams mūsu YouTube kanālā. Turpmāko stundu tavu ekrānu aizņems muzikāla performance un saruna ar tās izpildītājiem. Es esmu Krīš Kāpostiņš, un šoreiz pie mums ciemos Reinis Jaunais un Erna Daugaviete.
Projekta galvenais atbalstītājs – Metro Salons mūzika. Rīgā Raiņa bulvāri 31. Mūzikas veikals un instrumentu darbnīca ar 20 gadu pieredzi. Pūšamo, sitamo un stīgu instrumentu tirdzniecība, remonts un noma. Metro – mūzikas tehnika un aksesuāri skatuvei, ierakstiem un mēģinājumiem. salonsmūzika.lv Skaņas ierakstu nodrošina skaņagaisma.lv Tehnikas noma kārtīgām balītēm un visa veida pasākumiem. Skaņas, gaismas, skatuvju, telšu un pasākumu mēbeļu noma ar tehnisko atbalstu pasākumiem visā Latvijā. skaņagaisma.lv Sveiks, Reini! Čau! Ērna! Čau! Laipni lūgti mūzikas avotā! Paldies, liels prieks būt šeit. Redzāt diezgan daudz visādu foršu raidījumu, kur cik mūziķi uzstājušies. Prieks beidzot arī būt šeit. Un būs vēl viens foršu raidījums un vēl vien foršiem mūziķiem. Jā, ļoti jauka atmosfēra šeit. Šādā sastāvā jūs kopā spēlējat cik ilgi no 2019. Gada? Es domāju, ka tie varētu būt 5 gadi jau, kad mēs spēlējam kopā. Kopā ar Laumu Kazaku un Ivaru Logini bija trio sastāvs, un tad es uzaicināju Jārni un atnācu sagatavojusies visām dziesmām, vienkārši ieblēs vienā teikā visu, un es nekad nebija redzējis nevienu citu mūziķu, kurš varētu atnākt uz ierakstu un vienkārši bez nekādas, nevienas mazākās kļūdes vai netīras notas, kaut ko vienkārši paņem un visu iebliež no sākuma līdz Par beigām. Par kuru albumu mēs runājam? Pretpola vienādības. Pretpola vienādības. Gadā. Tur jau es arī pamanīju, ka tajā dziesmu sarakstā, ja, ka pie viesmāksliniekiem arī Ērna parādās visvairāk, tāpēc arī es tā pieļauju, ka no tā laika jūs arī darbojaties kopā. Laums sāk citādāk mūziku komponēt, Ivars sāk ar citādiem, vienmēr sakot, kaut kā arī citā pilsētā dzīvot, un tad kaut kā tā sanāca tā, ka ar laiku mēs sākam ar Ērni spēlēt diezgan daudz divatā. Vēl arī bija mums tāds interesants kvartets sastāvs, kurā Bungs spēlēja Andris Buiķis un kontrabasu Jānis Rubiks, arī tāds ieraksts mums viņš tapa Latvijas rādio studijā. Formāts, ka mēs Bet tā pašā sākumā tu, kā es saprotu, sāki viens pats. Mēs tev bieži redzējām vienu pašu skatus, un arī joprojām tu vienatnē spēlē. Nu jā, nu pašā sākumā bija tā, ka man vienkārši bija visādas grupas, kurām mēs spēlējām kaut kādu vai smagucu vai arī pankuhu, nu pankroku, un bija vienkārši daudz idejas, kas neierakstījās tajā mūzikas stilā. Un tad es bez tādām baigi nopietnām ambīcijām sāku arī savajās solo idejas ierakstīt, kuras galvenokārt tapa ceļojuma laikā, kad es ar autostopiem maucu apkārt dažādām sākumā Eiropas valstīm, tālāk jau sanāca arī tur tālāk, kaut kur aizbraukt Giču vienmēr bija līdz, jo vēl arī bija tas Nīderlandes posms, kad es dzīvoju Nīderlandē, man bija čaume, kuriem mums bija tā kā jam grupa, bet man nebija tāda pastāvīga sastāva, un tad diezgan daudz tādas solo idejas tapa tur, kuras pēc tam atbraucot atkaļ uz Latviju neierakstījās nevienā no grupām, kurā es spēlēju. Kā šobrīd? Tātad ir bijuši daudz dažādu viesmākslinieku arī tavos ierakstos 2023. Gadā. Reinis Jaunais, viņš spēlē viens, vai viņš spēlē divi ar Ērnu? Nu, lūk, mums drīz nāks ārā albums Vārdi. Īstenībā, laikam, šajā brīdī, kad cilvēki klausās šo ierakstu, viņš jau droši vien, ka jau ir iznācis, un šajā albumā te katrā dziesmā piedalās arī Ērna, bet tur arī ir dažas kompozīcijas, kurās piedalās arī citi viesmākslinieki, jo kaut kā mēs tā ar Ērnu arī runājām, ka varbūt tās albumas iegūt no tā, ka būtu dažādākas krāsas, ka dažās kompozīcijās būtu tieši citādāka instrumentācija, nevis ģitāra un stīgas, bet ģitāra un pūšami instrumenti vai kaut kā tam līdzīgi. Un vienlaiks mums top arī instrumentāls mūzikas albumus, jo Vārdi. Starp citu, es Reinis Jaunais ir no tiem māksliniekiem, kurš katru gadu sarakst vismaz vienu albumu. Es skatījos diskografiju tur 16., 17., 18., 19., 20. Gads. Tad 22. Tev bija sadarbības albums ar trīs gitāristi. Jā, Gins Smukais un Jānis Bērziņš. Un tas arī bija tāds interesants projekts, jo varbūt tās daudziem liekas, ka mēs kaut ko spēlējam, kaut ko baigi
līdzīgi, bet mums pašiem ģitāristiem liekas, ka mēs spēlējam kaut ko pilnīgi citādāk. Un šogad tātad tu saki, ka tev ir gaidām veseli divi albumi. Tas otrs, mēs tādā nesteidzoties viņu ierakstam. Ir kaut kādas kompozīcijas, kuras mēs jau pagājušajā gadā ierakstījām, publicētas viņas vēl nav. Kaut kas jau ir samiksēts, kaut kas vēl ir miksēšanas stadijā, kaut kas vēl ir ierakstīts, bet tad gribas kaut kādas idejas pārrakstīt un tā. Jo agrāk, man liekas, es pieļauju tādu kļūdu, ka es diezgan daudz... diezgan ātri tā darbojās un tā kā šāva ārā un tad pēc tam pagāja kāds laiks un likās bāc, šito varēja iespēlēt labāk. Un tad tagad es mēģinu no tās kļūdas mācīties un es, teiksim, ierakstu, tad kaut kādu vairākus mēnešus varbūt tās pat neaiztieku, to ierakstu vispār pilnīgi nemaz, tad atkal paklausos. Tas man atgādina tādu procesu ar vīnu. Tu var viņu tur izdarīt un aiznākamajā dienā izdzert, bet tu var pagarīt pāris gadus un tad tas vīns atkal ir kaut kāds savādāks. Vai ar mūziku varbūt ir kaut kā līdzīga, tev ir ātrā ideja, tu viņu ieraksti un tad viņa tā kā nobriest. Baigi dažādi ir. Var gadīties šādi, bet var gadīties arī tā, ka ir tas maģiskais moments, kas ir jāblēž iekšā, jo pēc tam viņš kaut kā pēc tam pazūd. Kā tev ir, Arni? Man pārsvarā visi viens skandarbs, man šobrīd ir tikai viens skandarbs, viņu mēs šodien arī nospēlēsim. Man laikam tā mūzika nāk momentā uzreiz pataisnot, tā kā es tur baigi nemarināju un nedomāju, nesēšu pie partiem. Tad tev sanāk pašai, tu saki, viens skaņdarbs tev ir ierakstīts. Un tā kā, ierakstīts, viņš ir ierakstīts, viņš tiks izlaists. Tiks vēl izlaists. Jā, viņš būs. Bet tu strādā ļoti daudziem citiem mūziķiem. Jā, es jau nevaru saprast, kur es nestrādāju, kur es nespēlēju. Bet jā, ar Reini Jauno, ar Rihardu Lībieti, principā viss sākās ar Rihardu Lībieti. Viss sākās ar Rihardu Lībieti, jā. Mēs viņu satikām pirmajā sezonā ļoti labi, un par mūziku arī ir viss šis pasākums. Es domāju, ka mēs jau esam aizvinājušies atkal. Ar mūziķiem ir tā, ka runājoties, mēs varam arī visu nakti runāt, vienkārši pašiem jāmāks jau apturēt, un šajā brīdī mēs apturam runas plūdus un ejam tālāk uz nākamajām diviem gabalēm. Ja gribas paklausīties vēl un parunāties, tad jānāk uz koncīšiem. Man ļoti patīk pēc koncīšiem iet un planēt apkārt peldēt un pļāpāt cilvēkiem, tā kā droši nacēt un jā. Redzat Reini koncertā, ziniet, ka viņš neko nepazudījis, varat viņu satikt un aprunāties un pastāstīt, kas bija forši, kas nebija forši, un Reins ir ļoti atsaucīgs čals. Un šis skandarbs tapa kā improvizācija, jo katrā koncertā man ir viena, divi skandarbi pilnīgi improvizācija. Skandarbs vētra, tas tā doma ir par emociju vētru un dabas vētru. Ļoti daudz emocijas kā cilvēkam. Mums ir prieks, mums ir laime, mums ir visas tās nosacīt pozitīvās emocijas, bet ir arī tādas smagas kā naids un dusmas un bēdas. Un īstenībā visas šīs emocijas mums ir kā cilvēkam ļoti nepieciešamas. Un tad ar šo skandarbu es aicinu cilvēkus pieņemt savas emocijas un viņas veselīgā veidā laist ārā. Lai skan. Pastāst turbūt tās arī, kad varēšu dziesmu noklausīties. Un cerams, ka māja beigās klips ir. Klips, starp citu, filmē Reiņa sieva, Laima jaunā. Tā kā māja, uz māja beigām vajadzētu jau būt. Lai skan. Thank you.
virpaļos reibi nošreic. Nākamais solis sazaroju mostīts. Čumaģošās cīlēs staciņa savs. Tu esi mans pasažieris un draugs. Patrauks mēs kalvos, mēs augšā. Katru dīlu es maiz tavā vaigā. Svīts Buļvīgā tumsā aizķieries brīnišķrīts Zirsāku puduros dzīvo jums sauks Tu esi mans pasažieris un draugs Tavā baigā Kopā trauks mēs kaus Mēs augšā Katru dievas mēs Tavā baigā Šo ģitāra spēles tehniku, kas ir Reinim, to sauc par fingertapu, ja es pareizi saprotu.
Nu, es mēģinu visu kaut ko sajaukt kopā. Es, man vispār patīk šausmīgi dažādi mūzika. Un īpaši kaut kādas visādi mūzikas stili, kādas līdz šim neesmu dzirdējis. Un tiešām tur tik sūti. Un es ar lielu prieku paklausīšos visu kaut ko tādu. Un tad es mēģinu visas tās tehnikas, kuras es kaut cik es apgūstu sajaukt kopā. Bet vienu brīdi es ļoti iedziļinājos iekšā tieši visos tajos fingerstyle un visu tur finger tapping tehnikās. Kā tas notika? Kā tu nolēmi to, ka tā būs tava pieeja mūzikai? Jo pirms tam mēs piemērējām pankuhu, piemērējām visās alternatīvās scēnes, un tu tomēr spēlēji savairāk. Nē, tur es momentā tu mēģini ieviest to visu arī iekšā. Tur arī es kaut ko tur parasti, tur vienu pirkstu kaut ko tur šņakarējos pa to grifu. Bet... Labs apzīmējums. Ļoti godīgi un atklāti mums šeit mūzika stāst par to, ko un kā viņi te darīja. Šņakarējamies ar grifu. Nē, man liekas, ka savā ziņā, ka tie pirmie eksperimenti, kad es tā kā sāku dziļāk līst iekšā, ko tad dara, tieksim, tā ģitārista, ko es tajā laikā ļoti daudz klausījos, bija pirmām kārtām tās Nīderlandes laiks, kad man nebija tā tik daudz cilvēku, kuriem spēlēt kopā. Un otram kārtām tie bija laiki, kad es ielās spēlēju. Nu, stopēju apkārt un spēlēju ielās, jo tad bija tā, ka man ir viena giča un kaut kā vienkārši spēlēt akordus kaut kā garlaicīgi palikās. Un tad es mēģināju izdomāt kaut kādas variantas, kā varētu panākt to, lai tas skanētu citādāk. Un tu pieminēji Gins smuko to, ka viņš arī bundznieks ir. Īstenībā pirmajā grupā, kas man bijis, arī spēlē bungas. Var bundznieku smuka... sevi nevarētu saukt. Un tā bija tāda grupa, kurā mēs pat nezinājām, ka instrumenti jānoskaņa pirms spēlēšanas. Bet tur es spēlēju bungas. Tas ir īstais un tas bija baigi forši. Es atceros, ka bija kaut kāda... Nekā Gins smuka, es teicu tā, mēs viņam pagājušo sezonā tā tad intervējām. Viņš stāstīja, ka viņš pēc būtības jūtās kā bundznieks, kurš spēlē ģitāru vienkārši. Un tāpēc pa viņu ir jāklopē. Es laikam jūtos kā dziedātāja, kas spēlē čēlu. Jo es ļoti daudz dziedāju iepriekš. Es domkurs, kolā gāju uz vokālu. Un, tā kā, jā. Un arī kā violinieca sāku spēlēt īstenībā violi, pēc tam es pārgāju uz čēlu. Es redzu, ka jūs izmantojat arī krietni daudzumu elektronikas, ērnai arī it kā klasisks mūzikas instruments, bet tur ir vadi un tur ir pedāļi, ērnā, vai tu arī kādas efektes tur izmanto, protams, pastiprins skaņu? Tajā iepriekšējā skandarbā vētrā tur var dzirdēt, tur viss kaut kas tur notiek, dīlēji un riverbi, bet mēs arī ļoti daudz to sauc par cilpošanu. Tāds aparāts, kurš, nu tiem, kas nezina, tāds aparāts, kurā tu ieraksti vienu muzikālu līniju, vai tas ir ritms, vai tā ir melodija, vai kas, un tā kā tu nospied start, nospied stop, un tad viņš sāk atkārtoties visu laiku uz rīņķi, atkārtojas, un tad pa virsu vēl, un tad principā, es to varu, tas saucas izveidot čēlu orķistru, bet es cenšos ar to tā neaizrauties, jo kas pat daudz tas paskādi. Mums šajā raidījumā ļoti patīk tehniskās detaļas, un baigi forši, ka tu iesāki par šo stāstīt, un tad varbūt Reins arī var pieslēgties, kā tad tā lūpošana, tā cilpošana tehniski strādā, kā tas notiek. Pats interesantākais, ka mums nav savienota tā cilpa, tā kā koncertos cilvēki jautā, kā jūs tā kā vienlaicīgi iesākat. Jā, kā jūs sinhronizēties? Nu, es nezinu, tas kaut kāda maģija. Es nezinu, es arī kaut ko tur daru. Es nezinu, kā viņai tas izdodas. Reizēm novīdās mums bišķiņ, bet viņš parasti nav tā, ka sākumā varbūt bija tā, ka es atceros, bija kaut kāda konča, kad mēs abi divi sākām lūpot, ka bija kaut kāda konča, kad bija tā, ka nu, pats es nesaprotu reāli, kur ir tas viennieks. Un tad vienkārši tu esi skatus, smaidu un izliet. Es, ka tev patīk. bet kaut kā ar laiku mēs iemācījāmies. Nu, īstenībā ērni iemācījās kaut kā laikam pielāgoties es man, jo es pat nedomāju, cilpot. Es vienkārši lūpoju un ērni laikam vairāk man pielāgojas. Jā, bet es vienkārši arī iemācījos apgūt, jo tā kā es... Tas lūperīts, man bija tāds maziņš lūperīts, tikai divi pedālīši, tikai stop un start. Un tas man bija kāds pirms diviem gadiem tikai. Tā kā es... Pamazām. Es arī īstenībā sāku lūpot pirms diviem gadiem. Pakārties apakaļ, vēlreiz gribu arī, lai mūsu skatītāji, klausītāji saprot, kāds strādā. Jūs katrs atsevišķi, nav tā, ka jums kaut kāds viens centrālais dators, kaut kāds viens centrālās mazani, jūs katrs atsevišķi ar savu iekārtu, ar savām elektronikām, tā esat katrs savu cilpu. Jā, tā ir. Un uz skatuves viņa saplūst kaut kā vienā. Jā.
Jā, jo Erna viņu tā kā apstādina un tad atkal startē, ja gadījumā kas. Un tā kā, ja viņi startē tieši tajā vienniekā, tad ir kopā. Un kaut kā, jo vairāk dari, jo labāk tas laikam mums, nu, jā. Tā kā. Bet, nu, tajā pašā laikā reizēm, kad bišķiņ nobīdās, tas pat var izklausīties stilīgi. Bet, bet es nezinu. Es nezinu, kā tu to dari, godīgi sakot, jo mēs, es atceros, kad tev bija tas vecais lūparīts, mēs viņus kaut kā mēģinājums liek kopā, un tad mums likās, ka mēs viņus esam saslēguši, bet patiesībā, to nebija, patiesībā tas bija mūsu prātā, mēs to nebijām, mēs izdarījuši pareizi. Jā, likās, ka tur saspraud vada un viss ir vars arī sasinhrozēt, bet man šķiet, ka tieši šos divus aparātus nevar, jo... Jā, jo viņi ir dažādi ražojums, lietoju Hedros un Arna lieto Boss. Es īstumā varētu sākt lietot, jo man ir arī tāds pats pedāls, es viņu pārstāju lietot, jo es nopirku šo un viņš kā skaitās labāks un tad jau gribas arī viņu lietot, bet, bet īstumā, ja mēs šos divus gan var, man liekas, sasliekt kopā. Bet tad nebūs interesanti. Ja tas ir, šādi tiešām ir interesantāk nevis iemācīties visu to tehnisko pulsi, tehniski varus visu saslēgt, bet iemācīties vienkārši reāli, fiziski dzīvē nospēlēt tā, lai tas viss skan arī bez nekādas tur super sinhronizēšanas elektroniski. Mm-hmm. Bet mēs jau vēl neesam dzirdējuši, kāds galā skanēja šis ieraksts, tad jau varbūt tas. Mēs paļaujamies un es domāju, ka mēs arī varam iet uz nākamajiem dienasdabaliem. Projekta galvenais atbalstītājs – Metro, Salons mūzika, Rīgā, Raiņa bulvārī 31. Mūzikas veikals un instrumentu darbnīca ar 20 gadu pieredzi. Pūšamo, sitamo un stīgu instrumentu tirdzniecība, remonts un noma. Metro – mūzikas tehnika un aksesuāri skatuvei, ierakstiem un mēģinājumiem. salonsmūzika.lv Skaņas ierakstu nodrošina skaņagaisma.lv Tehnikas noma kārtīgām balītēm un visa veida pasākumiem. Skaņas, gaismas, skatuvju, telšu un pasākumu mēbeļu noma ar tehnisko atbalstu pasākumiem visā Latvijā. skaņagaisma.lv
starp elpā. Mēs pazūdām, lai atrastu starp skatienu brīžos starp plakstiņiem. Mēs novēršamies, lai pievērstos. Pastarpināti, pastarpainies. Starp vārdu brīžos, starp teikumiem, klusējām, lai uzrunātu starp katienas reizēs. Mēs aizējām, lai satiktos. Es labprāt uzdotu kādu bērnišķīgu jautājumu. Kāpēc dažām dziesmām ir vārdi? Nu, tāpēc, ka... Jo ir skaidrs, ka ar instrumentālu mūziku var pateikt ļoti daudz ko un ļoti daudz ko izstāstīt. Un mums bija stāsts par emociju, par emociju vētru, par šo glēznu un var ļoti labi izstāstīt, nu, bez vārdiem. Bet dažās dziesmās tomēr jums ir arī teksts, kā tas notiek. Nu, zini, man patīk lasīt dzeju, un tad, kad es lasu dzeju, reizēm es galvā dzirdu kaut kādas melodijas, es dzirdu, kā viņas varētu tā kā saverpties kopā, kā no... tā melodijām uztaisīt dziesmu. Un arī iepriekšējās dziesmas autors ir Haralds Daniels Millers, tāds jauns dzejnieks, diezgan nezināms dzejnieks. Man labs čoms, tāds mužīgā nihilistiskā pusdepresijā dzīvo un reizēm tur aiziet uz tādiem dzejas lasījumiem, kur viss tur tā mierīgi lasa un viņš tur sāk rupli lamāties un tad viņi, man liekas, ka otrreiz reizēm arī neaicina. Bet viņam ir arī tādi arī dažas vārdi, kas ir tādi ļoti tādi jauki un tādi kontrastē ar to pārējo tādu brutālo dzeju, ko viņš raksta. Un jā, un tad bieži vien ir tā, ka vienkārši lasot dzeju gribas sarakstīt dziesmu vārdiem. Kaut gan diezgan daudz dziesmām arī mums ir tā kā manējie vārdi. Piemēram, tas man bija nākamais jautājums, jā, vai tu, teiksim, kad izvēlies kādus vārdus dziedāt, vai tie ir citi dzejnieki, vai tie ir tomēr, nu, tā kā tavas vārsmas. Nu, mums tagad tas albums, kurš droši vien, ka jau ir iznācis ap šo brīdi, kad jūs klausaties šo interviju. Tajā tieši tas koncepts ir tas, kas tas ir dzejai veltīts albums. Tur dažādi dzejnieki, kuru vārdiem mēs radījām mūziku, kur vārds izmantojot, mēs radījām dziesmas, tā būtu precīzāk teikt. Un tajā pašā laikā reizēm kaut kā rodās pašam iedvesmu kaut ko uzrakstīt, un tad kaut kā arī tam gribās radīt mūziku, bet tad mums ir vēl top dažas tādas jaunas kompozīcijas, kuras būs ar vokālu, bet viņas būs bez vārdiem, kuras vienkārši būs izdziedātas dažādas zilbes, un kas arī tāds foršs piegājiens Bobby McFerrinam ir tāds albums Music Without Words, man liekas, kas saucās, baidos kļūdīties, bet viņš tāds akustiskais proks un
ļoti sarežģīta mūzika, un Bobijs McFerrins ir vokālists, un tas, kā viņš tur to visu tur vērpi kopā, rada instrumentālu mūziku, būdams vokālists, man tiešām fascinē. Un tad, es vienmēr esmu teicis to, ka vokāls tas ir vēl viens mūzikas instruments, es kā ilgadējs bunzinieks arī ļoti ilgus gadus, vispār nezināju nevienais dziesmē vārdus, man bija vēl viens tā, ka mūzikas instruments skanējās. Tā ir, jā. Nu, ir tāda teorija, ka visi mūzikas instrumenti ir radušies tā kā ar mēķi iedarināt cilvēku balsu, nu, vismas kaut kāda tāda stīga instrumenta vai kaut kāda tam līdzīga. Nu, nezinu, vai tā taisnība, bet nu, tas tā kā taisa, zināmā mērā, jēga. Jā, zināmā mērā ir loģiski. Mēs iepriekš raidījumā vairāk kārt pieskārāmies ceļošanas tēmai. Viens jautājums, vai tā ceļojuma, ceļošana tavā, no tavas puses noteikti ļoti aktīvi, ja tu projām ceļo un spēlē muzicē, un otrs jautājums, vai Ērna brauc līdzi? Ērna vēl nav, tu laikam gribi atbildēt. Es ārpus Latvijas tik daudz nekoncertēju. Bet man šķiet, ka mēs ar Reini kaut ko ieplānosim, kaut kur arī aizbraukt. Ar citām grupām arī dažreiz sanāk izlausties, bet jā, man patīk ceļot. Gribētos vairāk. Mēs pilnīgi noteikti dosimies arī ārpus Latvijas, kaut kad es, nu, tiksim, kad būs tāda lielāka atbildīgāka koncerta, tad gribētu spēlēt kopā ar Ērnu, tāpēc kā, nu, es nezinu, foršs veidojās tā komunikācija, skatos, ka neesi tikai tu viens pats un klausītājs, bet kad ir es, Ērnu un vēl klausītājs, un reizēm arī, kad pieslēdzās mums kāds trešais vai certais dalībnieks, tad arī ir prieks spēlēt, bet vispār atbildot uz jautājumu, bet ceļošana, jā, es īstenībā pagājušajā gadā man liekas, ka pavadīju ceļojot kaut kādu, es pieņemu, ka varētu tie būt kaut kādu 8 mēneši no gada, jo un arī sanāca tā, ka 3 mēneši bija Eiropas turīta, un tā Eiropas turīta bija, nu tā, ka pasākumi, bija dažas nedēļas, kad pasākums bija katru dienu, un pēc tam nedēļu es biju Latvijā, Ar pasākumu katru dienu droši vien? Īstenībā tieši tā arī bija pat kaut kāda diena, kad bija divi pasākumi. Mums bija ministra kabinetā viens pasākums un pēc tam bija koncerts Rīgā. Es nekad neesmu nopircis biļeti uz koncertu ministra kabinetā. Nē, tas tev jābūt ir uzaicinātam. Tur tev bija jābūt uzaicinātam. Tas bija tikai jau likās. Tas arī, nu, tas bija kā pasākums, kurā mums bija jānospēlē laikam divas kompozīcijas no mūsu puses. Bet baigi foršais pasākumus jāatzīst. Par ceļojumiem runājot, kāds ir tas cikls? Tu uzraksti, saraksti albumu, izdod un brauc tūrei, vai otrādāk tu ceļo, pa ceļām rodās mūzika, tu atbrauc vienkārši Latvijā, viņu ieraksti studijā, piefiksē? Visbiežāk es atbraucu uz Latviju un ieraksti studijā šeit. Nu, ja man ir piķis, ja man nav piķis, tad es vienkārši vēl kārā savajos mikrofoniņus, kas man mājās, un savu skaņas kartu un kaut ko ķimerējos pats, un pēc tam dod kādam citam to miksēt, bet nu, vispār ir baigi dažādi, katra reize ir citādāk, nav tāda viens recepts, kā darīt. Man liekas, ka arī mūzika radot arī nevajag kaut kādu vienu recepti, kā pareizi kaut ko darīt. Man liekas, ka nu, vismaz tāda man pēdējā laika atziņa, ka visu laiku jāeksperimentē kaut ko citu, teiksim, vienu laiku paeksperimentēt ar vienu konceptu, citu laiku ar ko citu, vienu laiku ar vienu instrumentāciju, vieniem spēles izteiksmes līdzekļiem, citu laiku ar citu, un man liekas, ka tas ir forši visu laiku kaut ko pamainīt. Vismaz man pašam negribētos radīt divas vienādas albumas, un tāpēc daži no maniem iepriekšējiem albumiem vieni ir oķīgāki, citi ir akustiskāki, citi ir tādi varbūt plikāki, citi atkal tādi ir tādi biezi skanējumu, un man liekas, ka visu laiku kaut ko pamainīt ir, nu, vismaz man pašam tā ir daudz interesantāk, jo citādāk būtu līdzīgi, garlaicīgi. Kā stāstāji daži skaņdarbi ir instrumentāli, daži ir ar vārdiem, un liekas, ka tas citā stilā. Jā, tā ir. Nu jā, tas arī iedod tādu kontrastu, jo man liekas, ka tā, nē, nu, ir arī bauda klausīties koncertu, kurā, teiksim, grupa spēlē no sākuma līdz beigām vienā stilā un tā kā demonstrē, cik ļoti forši mēs spēlējam kaut kādu stoneru vai kaut kā tamlīdzīgi, bet tajā pašā laikā man patīk veidot priekšnes un nedaudz dinamisku un nedaudz kaut ko pamainīt un kaut kādu dažādiem stiliem. Un tik un tā vienmēr atradīsies kas, kurš teiks, ka man likās viss dziesmas vienāds.
Protams, ir, nu, ja neiedziļinās un kaut kur pausu galam tā paklausās, varēja būt tās kaut kāds nu, līdzīgas iezīmes ir, un tad liekas tā virspusē var teikt, ka viss dziesmas vienādas. Nē, dziesmas pavisam noteikti nav viss vienādas, un sešu skaņdarbus mēs šajā raidījumā dzirdējām. Mums ir atlicis laiks vēl vienam ierakstam, laiks setītai dziesmai no Reņa Jaunā un Ernesta Daugavietis. Paldies, liels, ka uzaicinājāt mūs šeit. Ļoti forša atmosfēra šeit pie jums ir ļoti jauki. Jā, negribas iet prom. Negribas iet, gribas vēl spēlēt. Jūsu uzdevums ir tagad aicināt mūsu komandu uz koncertiem. Obligāti. Nu, obligāti. Runājot par koncertu, 13. jūlijā esat jūs mīļi gaidīti, un arī visi klausītāji ir mīļi gaidīti uz mūsu koncertu Vagona zālē. Mēs uzstāsies arī brīnišķīgs ģitārists no Lielbritānijas, kurš ir mans labs draugs, pasauli apceļojis mūziķis The Flamenco Thief, un kopā ar mums plānots, ka uzstāsies arī zīmējuma teātris un radīs vizuālu mākslas darbu koncertu laikā. Mēs vēl plānojam to, kāds būs skatos izkārtojums, lai visiem pietikt vietas, bet šim pasākumam gatavojamies īpaši un priecāsimies jūs redzēt pasākumā. Jā. Tas 13. jūlijā, bet tavā mūzikas avotā šajā epizodē vēl viena dziesma no Reņa Jaunā un Ernesta Daugavietis.
Jau vairākas reizes esam stāstījuši, ka šis ir neatkarīgs dzīvās mūzikas raidījums. Neatkarīgs nozīmē to, ka mūs neuzrauga neviena redakcija, neviena televīzija, neviens ziņu portāls vai avīze vai radiostacija. Mēs esam paši par sevi. Tas mums dod brīvību, bet tas nozīmē arī to, ka mēs šeit īsti nesņemam algu par to, ko mēs šeit darām. Mēs to darām aiz mīlestības pret mūziku. Tāpēc iespēju. Ikšķīt uz augšu, abonē mūsu kanālu un, protams, nekautrējies atstāt arī kādu komentāru. Protams, es vēlos pateikties arī mūsu draugiem un atbalstītājiem, jo savādāk šis vispār nebūtu iespējams. Un pirmām kārtām es saku paldies Salonam mūzika, ar kuru palīdzību mēs ar katru raidījumu speram soli pretī pašiem savas studijas izvēlē www.salonsmuzika.lv. Tā tad ir mūzikas instrumentu un aksesuāru veikals. Šeit arī tehnika un mikrofoni kā treniņiem un mēģinājumiem. Tā arī koncertiem un ierakstiem. Salons mūzika atrodas pašā Rīgas centrā, Raiņa bulvārī 31. Un jau kādu laiku mēs turpinām sadarbību ar skaņas un gaismas tehnikas nomas uzņēmumu skaņagaisma.lv. Ļoti viegli atcerēties, googlējot vienkārši raksti skaņagaisma, pieraksta klāta.lv. Un šeit iespējams iznomāt, kā visu vajadzīgo tehniku veseliem pilsētas svētkiem, tā arī nelieliem projektiem, kā piemēram tādam, ko radām mēs. Visas mūsu atbalstītāju saites ir aprakstā tūdaizem video, tai skaitā mūzikasavots.lv, kur ne tikai skaties jaunākās epizodes mūsu raidījumā, bet arī lasi jaunākās ziņas par mūzikas notikumiem Latvijā un pasaulē. Tas šoreiz no manis viss. Paldies par skatīšanos un uz tikšanos nākamajā epizodē. Čau!